Не случится, потому что тут совсем другие люди. Даугавпилсе тем более. Тут тоже русскоязычные, но тут латыши с русскими дружно живут. Так что ничего не случится. Все будет хорошо. Да ну, бросьте вы. У нас такого не будет. У нас люди боятся. Если бы не боялись, было бы. У нас некому подниматься и выступать. Но такого не будет никогда. Это ерунда все. А насчет Крыма, я не могу комментировать. Это дело России и Украины. Меня, например, вот это совершенно не интересует. Вот если их это трогает, если они считают, если они так решили и посчитали так, извините, я живу здесь, я об этом почему-то не думаю. Я спокойно живу и работаю. Крым – автономная республика в составе Украины. Крым никогда раньше не принадлежал Украине. Россия когда-то подарила Крым Украине. Вот и все. И раз люди Крыма решили, что они хотят вступить в состав России, это люди, народ решили, и раз проголосовали за это 90%, наверное, об этом же говорит. Daugavpils Universitātes politologs Dmitrijs Oļahnovičs noraida iespēju, ka pilsētas iedzīvotāju vairākums varētu gribēt Daugavpils vai Latgales atšķelšanos no Latvijas. Vienlaikus viņš atzīst, ka pilsētā cilvēki dzīvo Krievijas informācijas vidē. Ar to arī varētu būt skaidrojams daudzu atbalsts kaimiņu valsts rīcībai Ukrainā. TNS dati par Latgali uzrāda, ka divi skatītākie televīzijas kanāli stabili ir pirmais Baltijas kanāls, kas pārraida arī Krievijas pirmā kanāla ziņas, un NTV Mir, kas arī notikumus pasniedz Krievijai labvēlīgā gaismā. Pēc Krīmas krīzes šie un citi televīzijas kanāli saņēmuši pārmetumus par Krievijas propagandas izplatīšanu un sākušās diskusijas par to ierobežošanu. Runāt par to, ka Krīmas scenārijs ir iespējams Daugavpilī vai Latgalē, manuprāt, tas nav korekti. Ir jāmaina informācijas politiku viennozīmīgi, un ilgus gadus uzmanība nebija pievērsta tam, lai tie cilvēki, kas dzīvo Latvijas austrumos, viņiem būtu lielāka interese par to, kas notiek Rīga, Rezekne, Daugavpilī, Jelgava, Liepāja, nevis Maskava vai Peterburga. Krievijas kanālu aizliegumu politologs gan uzskata par strupceļu un pārstāv viedokli, ka Krieviju atbalstošajiem mēdījiem ir nepieciešama valstiska un pozitīva alternatīva. Aizliekšana ir pirmais solis uz zināmu, uz lielāku Latvijas nepieņemšanu. Būsim atklāti. Dzīvojot Krievijas informācijas telpā, ja mēs aizliegsim, pieņemsim kaut kādu no kabela televīzija vai paketēm, ap 50 eiro maksā lētākais satelīta uztverētais. Cilvēki pārīs uz to. Un tad informāciju no Latvijas viņi vispār neuztvers. Tas gan nenozīmē, ka Daugavpils iedzīvotāji savu viedokli veidotu tikai skatoties Rīgā vai Maskavā tapušas ziņas. Vietējais Krievu kopienas līderis, kurš ir arī Tatjanas Ždanokas partijas biedrs, ir pārliecināts Krīmas aneksijas atbalstītājs. Ja tagad mēs skatīsimies tur uz Krīmas iedzīvotājiem, kā viņi jūtas, tur tāds atbalsts pievienošanai Krievijai, ka es nedomāju, ka var tā ar, piemēram, automātu piespiest cilvēkus tā priecāties. Latvijas oficiālajai pozīcijai pretēju viedokli pauž arī vienā no vadošajiem Daugavpils ziņu portāliem Gorod LV. Atkārtots tiek arguments par nelikumīgi gāsto varu Kijevā, kuras īstenošanā bija iesaistīti arī galēji labējie spēki. Мы выбрали, скажем так, наше государство, выбрали позицию, что Путин не прав, Украина права. Если пообщаться с людьми, которые находятся на Украине, они действительно обеспокоены, они действительно боятся. Мы общаемся с живыми людьми, да, которые там живут. И их, скажем так, страх, наверное, имеет основание. Да? Поэтому я думаю, что здесь нужно все-таки немножко перестать нам смотреть на Россию как на врага. Нам надо смотреть на Россию как на партнера. Я говорю именно о партнере экономическом. Vienlaikus visi kā viens atkārto, Daugavpilī nebūtu iespējams Krīmas scenārijs. Tomēr ar piebildi, ka ja Latvijas vara negrib vietējo neapmierinātību, tad nedrīkst pieļaut krievalodīgajiem netīkamas reformas.
neviens cilvēks, kurš dzīvo kopā ar mani vai strādā kopā ar mani vai politiskajā jomā strādā kopā ar mani, neviens nerunā par to. Mums ir problēmas un daži iebildumi valstī, Latvijas valstī. Es runāju tagad par bez гражданства, bez nepilsonību, ja, par mācības valodu skolās, ja, un citi jautājumi, bet šeit mēs rīkojam šitos jautājumus нормально, демократического вейда. Для того, чтобы случилась идентичная ситуация, необходимо со стороны другой части населения, скажем так, латышей, сделать какие-то такие очень некрасивые, жесткие шаги. Жителей Латгалии в большей степени волнует вопрос экономики. И мы, находясь здесь, в Латгалии, имея соседей Россию, Белоруссию, Европейский Союз, как таковой мы хотим, чтобы регион развивался. К сожалению, мы увидим совершенно обратную сейчас ситуацию. И если немножко, мы, говорю, изменим свои взгляды, Латвия вернет своих граждан, увеличит количество граждан. И тогда мы все будем, как говорится, довольны. И не будет стоять вопросов о том, что отберет кто-то какую-то часть Латвии или нет. Arī Daugavpils Universitātes politologs Dmitrijs Oļahnovičs uzsver, ka straujas reformas, piemēram, skolās un bērnu dārzos izglītību nosakot tikai latviešu valodā, neapšaubāmi situāciju sāsinātu. Vienlaikus viņš atgādina, radikāļi nesen centās aģitēt par Latgales autonomiju, taču šī ideja Daugavpilī piedzīvoja pilnīgu izgāšanos. Latgales Krievu absolūtais vairākums sevi viennozīmīgi identificē ar Latviju, nepārprotami. Mazāk ir jādiskutē provokātoru valodā, jo jebkura provokācija izraisa pretprovokāciju. Ja nav ko slēpt. Daugavpilī ir cilvēki, kas atklāti staigā un stāsta un raksta par to, ka Latgalē ir izcena Krievu zeme. Ir tādi cilvēki, bet viņu ietekme ir minimāla. Tomēr tas, ka Latgales atšķelšanos vietējie neprasa un neprasīs, nenozīmē, ka problēma nav. Daugavpilī valdošais noskaņojums ir spilgta ilustrācija sašķeltībai, ja ne pēc teritorijas, tad pēc uzskatiem. Un Krīmas konflikts šajā nebeidzamajā stāstā atver vēl vienu svarīgu lapusi ar vairākiem paragrāfiem. Ja viena Krīmas referendumu par pievienošanos Krievijai sauks par nelikumīgu, tad otri paudīs pārliecību, ka varas gāšana Kijevā bija tikpat nelikumīga. Ja vieni atsauksies uz Krievijas savulaik dotajām garantijām Ukrainas teritorijas vienotībai, tad otri teiks, ka Krīma vēsturiski piederējusi Krievijai, kas savulaik to Ukrainai tikai aizdevusi. Šis jaunais pretēju viedokļu konflikts liek apšaubīt optimistu cerības, ka sašķeltība ir tikai par vēsturiskajiem un etniskajiem jautājumiem, kas drīz vien aizmirsīsies vai kļūs aizvien nebūtiskāki. Aleksis Zauners, Sergejs Zavarotņevs, LNT. Krīmas dimensija Eiropas